Mani sauc Agnese Vanaga. Es esmu laikmetīgās dejas, vertikālās dejas un tango pedagogs, dejotāja. Pat arī vēl joprojām strādāju uz skatuves un horeogrāfu. Līdz cirkam es nonācu caur tango savienojumu ar lonžu. Pie kaut kāda kopsaucēja mēs 5 gadu laikā nonācām, un šis kopsaucējs nonāca vienā tango teātrī Buenos Airesā, kurā savukārt nonāca Guy Caron, kas ir Saules cirka direktors un dibinātājs. Aizbraucot uz Argentīnu 2005. Gadā, es cirku ieraudzīju pilnīgi visur. Uz katru Rīgas mikrorajonu bija vismaz 5 cirkus skolas. Man ļoti jauka sajūta ir par to tieši cirkus darba vidi. Ļoti veselīga sacensība pašam ar sevi, kuru atbalsta mani kolēģi. Un arī tieši tā sabiedriskā un humānā attieksme vienam pret otru, kad, lai arī, teiksim, varbūt tas ir tikai iesācējs, viņš neko nav sliktāks par lielo Soleil zvaigzni. Un šādu kultūru kultivēt, man liekas, tas ir tas galvenais. Man ļoti patīk komunikācija ar skatītāju. Man ir svarīgi, ko es viņam dodu, un man patīk viņam iedot brīnumu. Un tas tā gaisa deja, tā vertikālā deja, tas ir brīnums, un cirkus ir brīnums.